Rīgā ugunsgrēkā bojā gājuši divi mazi bērni. Uguns nelaime izcēlās šo pēcpusdienu Purvciemā Ieriķu ielā. Ārsti ilgi cīnījās par cietušo dzīvībām, tomēr abus pirmsskolas vecuma bērnus neizdevās glābt. Valsts policija sākusi kriminālu procesu par traģisko ugunsgrēku. Ģimene, kuru piemeklējusi nelaime, nebija sociālo dienestu redzes lokā. Šodien mēs pēc trijām pēcpusdienā valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas saņēma informāciju, ka Rīgā no kādas trīs stāvu daudzdzīvokļu mājas trešā stāvu loga nāk dūmi. Arī kapu telpā jau bija izveidojies sadūmojums. Ierodoties notikuma vietā un pārmeklējot trešā stāvu dzīvokli, ugunsdzēsēji glābētajā atrada divas nepilngadīgas personas, kuras iznesa ārā. Lai gan neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestu mediķi, tostarp piesaistot arī ārstu speciālistu brigādes, ilgstoši veids reanimācijas pasākums un cīnījās par cietušo dzīvībām, viņus glābt vairs nebija iespējams un nepilngadīgie ugunsgrēkā gāja bojā. Notikuma vietā deva trešā stāvu dzīvokļa izcelsme un gaitas kopumā 10 kvadrātmetru platībā. Vēl vairākas stundas pēc ugunsgrēka izcelšanās notikuma vietā darbu turpina ugunsdzēsēji glābēji un citi atbildīgie dienesti, lai noskaidrot visus notikušo apstākļus. Par notikušo valsts policijā ir sākts krimināla process, un šobrīd jau notikuma vietā strādā eksperti, veic notikuma vietas apskati. Tāpat arī tiek aptaujāti liecinieki un veiktas citas nepieciešamās procesuālās darbības. Šobrīd vēl ir pāragri komentēt iespējamo ugunsgrēka cēloni un notikušā apstākļus. Tie tiks skaidrot izmeklēšanas gaitā, tāpat arī tiks skaidrota bērnu vecāku atbildība.